Esiet sveicināti jaunas darba nedēļas sākumā. Piektdien jau runājām par lašveidīgo zivju nārstu un makšķerēšanas aizliegumu. Kā izrādās, interesanta situācija radusies Saulkrastos pie Kīšupes. Tur valsts vidas dienesta inspektors ar brīvprātīgajiem devies pārgājienā un pat noķēra smalzvejniekus. Jā, trīs vīru kompānija bija tā, ko viņi tā teikt pat nedaudz iztraucēja. Brīvprātīgie un inspektors viņus vēro no slēpņa un pēc tam centās aplenkt un aizturēt. Nu, malzvejnieki, protams, saprastami to visu, jutās tā nedaudz iztraucēt un viens no viņiem, cenšoties aizbēgt, savu žebēkli pat pie upes atstāja. Ja tāds interesants un aizliegts zvejas veids patiesībā žebērklis izskatījies pēc dakšas, ražots Ķīnā, bet malzvejnieks to pats tā teikt pat uzlabojas. Pie četriem smailajiem dakšas zariem piemitināts vēl atskabargs, bet kādam citam vīram līdzīgi žebērklis bija paša darināts. Jā, patiesībā ar to jau zivis nevis ķer, bet nodurjies, tā pareizi saprot, vai ne? Un ne par velti vīri devušies šādās medībās tieši vēlās diennakts stundās, un šajā gadījumā sots par malzvejniecību ir no 280 līdz 700 eiro. Savukārt, ja malzvejnieki būtu līdz tam paspējuši arī ko noķert, tad būtu jāatlīdzina arī zivju resursiem nodarītie zaudējumi. Runājot par žebērkiem, es pati vēl nesen Ainažu jūras skolas muzejā skatīju izstādi, kur eksponēti dažni un dažādi šie aizliegtie zvejas rīki. Patiesībā cilvēki to izmantojuši jau ļoti sen, nodūruši zivis savam galdam, un dažs labi žebērklis pat atgādināja īstu mākslas darbu. Jā, bet statistika liecina, ka malzvejnieku nodarītie zaudējumi zivju resursiem samazinās, un droši vien tur savus nopelns arī sodiem, kas nav mazi. Gribētos gan teikt, ka vārdu zaudējumi šogad visbiežāk dzirdam saistībā ar lauksaimniecību. Iedomājies 14,87 miljonu eiro. Tik liela summa no valsts budžeta tiks izmaksāta Latvijas lauksaimniekiem par plūdu nodarītajiem postījumiem. Jā, līdz šim ārkārtas situācija bija izsludināta 29 novados, bet biedrības zemnieku saime rīt spriedīs par iespēju aicināt valdību to izsludināt lauksaimniecībā visā Latvijas teritorijā. Un tādējādi lauksaimniekiem būtu vienkāršāk risināt jautājumus ar kreditoriem, kā arī tas ļautu valstī precīzāk aprēķināt klimatisko apstākļu izraisītos kopējos zaudējumus. Jā, speciālis norāda, ka situācija ir patiešām ļoti smaga, jo ilgstoši nav veikta pietiekama ieguldījuma meliorācijas sistēmu uzturēšanā un rekonstrukcijā. Jāsaka, ka nākamā gada pavasaris lauksaimniekiem būs ļoti darbīgs, būs jāsēj vasarā, un noteikti lielai daļai lauksaimnieku sezonas sākums būs visai grūts, jo nepietiks līdzekļu. Vispār te neviena savs tīrums. Šajos laukos kartupeļus vispār nav iespējams iestādīt. Ja iestādīs, tad nenoraksi. Viss tādi gabali rudeni ir laužas ārā. Zemnieks saimniecības Kalnars saimnieks Indols Krūmiņš rāda lauku, kurā iesēta ziemāji. Lai arī zeme ļoti mitra, rudzi lielākoties jau sadīguši, bet kviešu sējumos gan zaļumi vēl daudz viet nemaz nemana, un tie arī nav tik labi sacerojuši. Lai gan tehnikus lauku bieži grimusi, iecerētos 100 hektārus ar ziemājiem saimniekam izdevies apsēt, bet slapjākos laukus viņš apstrādās pavasarī, tur sējot vasarājus. Viss kājām gaisājas šogad. Nav jau savs lauku. Ziemājumā meklējām, kur iesēt. Vienkārši viss labš. Iesējām otrā dienā uznāca trakais lietas, viss negandīs noslīga. Aizbraucām apkārt ezeri. Nu, labi jau, ka tas rudens tāds garš iznāk. Tas silts laiks bija to nedēļu, nu, tad sadīga. Vienu brīdi mums nedīga ārā, laikam bija iekalta šī drusku dubļos. Nu, dubļi vēl griezās, ka sēja, nu, viss sēja mašīna apķepējas. Nu, labi jau, ko vēl iesēt kaut ko varēja. Tādi dubļi nav nekad bijuši uz laukiem. Un nav nekad tā bijis, ka zemi nevar uzēt rudenī. Tas ir brīnums. Saimnieks teica, ka jau tagad zināms tās vietas, kurās ziemā ir noteikti aizies bojā. Tāpēc šobrīd viņš cer uz labvēlīgiem laikapstākļiem ziemā, lai graudaugu sējumu pārzēmotu un attīstītos. To attīstība vēlās sējas dēļ šogad būtiski iekavējusies. Kā norāda kooperatīvā Vaks, liela daļa lauksaimnieku ziemājas vispār nav paguvuši iesēt, un tukši lauki lielākoties manām Vidzemes austrumos un Latgalē. No plānota apjoma stipri atpalieka no tā, kas mums parasti būtu. Ar ziemājiem. Noteikti arī būs izslīkuši ziemājas sējumi, viņš vienkārši sapūst, ja nav izdīdzis. Un tie, kas ir izdīguši, un šobrīd ūdens, viņam nav skābeklis, kaut kāds dienas, ja viņi var zem ūdens tur eksistēt. Bet es domāju, ka tas būs pārāk ilgi un būs šie izslīkušie laukumi.
Graudkopji joprojām mēģina novākt arī uz lauku palikušo ražu. Kooperatīva Vaks struktūra vienībā Valmierā vēl šonedēļ saņemtas vairākas graudu kravas. To kvalitāte gan ir ļoti zema, kaltēšanas izmaksas lielas, līdz ar to arī peļņa no šādas ražas ir pavisam niecīga. Labarība viņa atbilst un pircē ir. Tā kā tā nav tā lielākā problēma, mums vairāk uztrauc tieši, kādas ir situācija lauksaimniekiem, jo tas potenciāls bija labs, varēja būt veiksmīgs gads, bet no šīs korekcijas viņu pārvērtīs par tādu viduvēju gadu. Šobrīd kooperatīvā strādā pie labības sēklu sagatavošanas, jo pieprasījums pēc tām solās būt ļoti liels. Lai iegūtu plānotos ražas apjomus, lauksaimniekus gaida darba pilns pavasaris, ka tukšie lauki būs jāapsēj ar vasarājiem. Līdzīgi kā lauksaimniekiem, tā arī pedagogiem nākamais gads solās būt tāds izaicinājumu pilns. Un Limbažu sākuma skola ir viena no 100 Latvijas skolām, kas eksperimentālā kārtā sāks realizēt valsts izglītības satura centra projektu kompetenču pieejamācību saturā. Lai iepazīstinātu topošos pirmklasniekus ar skolas dzīvi, kā izrādās šis ir jau sastais rudens, kad tiek rīkota mazo prātnieku skola. To aicinātu apmeklēt 5 un 6 gadus veci bērni, un līdz pat pavasarim viņi rotaļu un dažādu praktisko nodarbību veidā apgūst prasmes, kas vēlāk noderēs mācībās. Pirmā mazo prātnieku skolas nodarbība bija veltīta svētku svinēšanai. Mācoties gan jaunas rotaļas, gan gatavojot svētku rotājumus un pāris stundu laikā apmeklējot vairākas nodarbību stācijas. Nodarbībās rotaļu veidā topošie skolēni apgūst gan matemātikas pamatus, arī runas prasmes, pievēršas dabas pētniecībai un citām skolas gaitās nepieciešamām zinībām. Pa stacijām viņi izbrauca ar vilcieniņiem pa katru staciju, kur katrā klasē kaut kas notika savādāks. Un tad tā diena bija piepildīta ar dažādām nodarbībām. Šobrīd mēs esam šo skolu nosaukuši par prātnieku skolu un mazliet pamainījām to kontekstu, jo ņemot vērā to, ka šie pirmklasnieki dosies nākošu gadu skolu mācīties pēc jaunā kompetenču pieejas mācību satura, tad līdz ar to mēs šīs nodarbības arī plānojām jau šādā veidā, jo mūsu skola ir to skolu skaitā, kuras aprobē jauno kompetenču pieejas mācību saturu. Un tad līdz ar to mēs arī mēģinām ar bērniem šobrīd arī tā strādāt. Un šodien viņiem mācāmies kopā svinēt svētkus, sadarboties. Daudzas elementus skolotājs pielietoja jaunā mācību satura konteksta, kad bērni mācās darboties kopā, izvērtēt savu paveikto darbu un komunicēt. Pieredze rāda, ka apmeklējot mazo prātnieku nodarbības bērni ijūtas skolā, iepazīst skolotājs arī viens otru un uzsākot mācības jūtas daudz drošāki. Tāpēc daudz vecāki izvēlas papildus mācībām bērnu dārzā bērnus vest arī uz skolas nodarbībām. Puisīts mums arī šorīt teica, tā mamīte, ko man tajā skolā tur darīt, ja es nenākšu, meitenī drošāka. Nu jā, tā ir tāda ļoti laba komunikācija, kad bērnus iedrošina un parāda, un viņi zina, kas ir skola. Skolā stāsta, lai apgūtu jauno pieeju mācībām, arī pašiem skolotājiem šogad daudz jāmācās. Šis projekts ir un standarts ir būvēts uz tā, lai attīstītu bērniem gan personīgās īpašības, gan arī katrā mācību priekšmetā būtu caurviju tēmas, kuras veicina bērniem domāšanu, radošumu, sadarbību, līdzatbildību. Mēs šajā projektā aprobējam pašvadības jomu, kur mēs arī skolotāji paši mācāmies sociāli-emocionālo mācīšanos un mācīšanu mācīties. Un tad līdz ar to šodien skolotāji arī sākumā bērniem mācīja šo sociāli-emocionālo mācīšanos pašas nodarbības sākumā, kuru bērni iepazina viens otru, lai varētu brīvi darboties pēc tam visās nodarbībās. Skolotāja Indra Ābel gan arī vērtē jau šobrīd sākuma skolā kompetenču pieeja mācībās tiek pielietota. Stundas nenotiek lekciju veidā, bet bērni tiek mudināti zinības apgūt praktiski darbojoties. Mēs ļoti daudz jau šobrīd strādājam tieši ar šīm jaunajām kompetencēm, un es katru dienu domāju, ko es bērniem varētu jaunu piedāvāt un interesantu, un es zinu, ka arī kolēģi. Ja, un caur praktisko darbošanos mazajās klasēs ļoti daudz kas notiek, ka nav tikai šī klausīšanās un izpilde pēc noteiktiem noteikumiem, ka bērns radina gan izteikties, būt radošiem, prātot, pētīt, un tas jau šobrīd notiek. Varbūt lielākajās klasēs, vecākajās klasēs pedagogiem drusku jāmainās, jo varbūt tur kaut kur ir kāds lekciju veidu vairāk, bet
es nepiekritīšu, ka šobrīd Latvijā skolotāji nestrādāti ar šīm te kompetenču pieejām. Tomēr pozitīvi, ka jaunā mācību standarta ieviešana tiks apstiprināta valstiskā līmenī. Tiesa varētu vēlēties lielāku skaidrību no izglītības politikas veidotājiem. Kā pedagogs gaidu arī no izglītības ministrijas daudz precīzāk sakārtot šīs lietas, jo šobrīd tas viss vēl ir tā vairāk lielās vīzijas un idejas. Tāds, jā, bet es ceru, ka jā, protams, arī jāmainās ir, un mēs nevaram strādāt, kā mēs strādājām, mums ir jāmeklē jaunas tādas idejas un jaunas iespējas. Kompetenču pieeja balstīto izglītības modeli Latvijā plānots ieviest turpmāko 5 gadu laikā pakāpeniski ieviešot jaunu mācību saturu bērniem sākot no bērndārza vecuma līdz vidusskolai. Bet runājot par nedaudz neparastām kompetencēm un prasmēm, Santa, kā tev šķiet, nu kad ir radītas, piemēram, 2017. Gada automašīnas? Man patiesībā ļoti grūti teikt, jo par automašīnu speciālistu es sev noteikti nesauktu, bet pieļauju, ka tas ir vairāku gadu darbs un pie tā noteikti strādā ļoti liela komanda. Jā, pavisam noteikti, un patiesībā jaunāko automašīnu koncepts ir izstrādāts jau pirms vairākiem gadiem, un izrādās, ka nemaz netik tālā nākotnē mūs sagaidīs ievērojams izmaiņas automašīnu ikdienas lietošanā, jeb to loma mainīsies. Un par to ar valcēnieti Kristu Krieviņu sarunājās mūsu kolēģi Elīna Lapiņa. Patiesībā es varētu teikt, ka viņai bija tā unikālā iespēja viņu notvert tieši tajā laikā, kad puisis bija Latvijā, jo viņš dzīvo Berlīnē, Vācijā, kur strādā stratēģijas aģentūrā, un tā klienti ir arī autoindustrijas uzņēmumi, kā Volkswagen, Audi, Porsche un Bugatti. Kā tu nonāci līdz šīm lielajām kompānijām, auto ražotājiem, un esi vispār viņiem nu, tāds kā inovācija eksperts? Jā, mans amats ir... Vai mana profesija ir palīdzēt uzņēmumiem domāt par nākotni. Es strādāju aģentūrā, kas ir noteikti izmēra Vācijā. Ir tā, ka to ātrāk vai vēlāk nonāks automašīnu tirgu, jo šajā valstī ir 5 no vadošajiem auto uzņēmumiem, un izvairīties no viņu ķetnā, varētu teikt, ir ļoti, ļoti grūti. Un es arī godīgi sakot, nemaz nemēģināju to darīt, jo jau kopš bērnības mani mašīnas ir fascinējušas un ir ļoti, ļoti aizraujoši, redzēt, kas un kā iespējams tas attīstīsies turpmākajos 5-10 gados. Un jau pēdējos teju 3 gadus pavadu laiku ļoti bieži Wolfsburgā pie Volkswagena, Ingolštatā pie Audi vai, piemēram, Stuttgartē pie Porsches. Mans uzdevums ir sastāv varētu teikt no 3 lielām darba pakām. Viens no tām ir pētīt un mēģināt izprast, kā mainīsies sabiedrība, kā mainīsies mūsu ieradumi saistībā ar automobīļiem un kā to, piemēram, ietekmēs tehnoloģiskās izmaiņas turpmākajos 5-10 gados. Un to mēs darām, veicot pētījumus, daudz lasot un godīgi sakot, mēģinot uzminēt, jo savādāk tu vari būt pilnīgi droši, kad kāds ātrāk vai vēlāk būs par tevi labāks, straujāks, un tu vienkārši nebūsi sagatavojies šīm izmaiņām. Tehnoloģijas neattīstās, kā mēs sakam, lineāri, tas nozīmē, mašīna nepaliek vienmēr vienādi labāka, vai tehnoloģijas nepaliek vienmēr labākas, viņas paliek labākas ar katru reizi arvien ātrāk. Tas nozīmē, ja mēs runājam, kas mūsu darbā šobrīd ir ļoti, ļoti svarīgi temati, tātad automašīnas, kas ir autonomas, tas, ka automašīna var braukt autonomi, jau eksistē, lielākoties, kāpēc mēs to nedaram, ir likumdošana. Manuprāt, kas visinteresantākais ir teorija par to, ka ļoti iespējams, ka tiks aizliegts braukt ar automašīnu kā tādu cilvēkiem, jo mēs nespēsim tik galā ar vadību tik labi kā roboti. Lielākā barjera autonomajām automašīnām atsot uz ceļa ir citi vadītāji, kas nav autonomās automašīnas, bet ir vadītāji, jo mēs viņus nevaram paredzēt. Ja automašīnas savā starpā var sarunāties, un piemēram, iedomāsimies lielceļš Sigulda Rīga, tātad automašīnas brauc, un automašīna pašā priekšā saka, es bremzēju. Un visas turpmākās 200 automašīnas zina, ka priekšā mašīna bremzē. Tas nozīmē, ka pieaug ļoti efektivitāte. Mēs varam braukt dienu un nakti, mēs varam braukt bez sastrēgumiem ar daudz lielāku skaitu automobīļu, un pēkšņi pa vidu ierodās kāds ar savu veco Golfu. Viņš patiesībā praktiski būtu kā nokritis koks uz vilciena sliedēm, viņš pēkšņi aptur pilnībā sabiedrības kustību. Un ļoti iespējams, ka tīra efektivitātes vārdā un tā, ko mums sniegs autonomā braukšana pašam par sevi tiks aizliegt, vai arī mums būs varbūt izklaides parki. Biķernieki 2, 3, 4, kuros tu varēsi
izbraukt ar savu veco auto vai ar savu sporta auto un vienkārši izklādēties. Bet vai tu varēsi atrasties uz ceļa pēc 20 gadiem ir ļoti, ļoti labs jautājums. Ir diezgan interesanti ielūkoties tādās nākotnes vīzijās, vai ne, Santa? Jā, pavisam noteikti, bet zinu, ka kolēģi Elīna Lapiņa visu interesanto mums nemaz neatklāja, tāpēc vērts skatīties viņas raidījuma autoplacis 4. Pulksten 9. Vakarā. Bet zini, savu veidu noslēpumu ir arī virtuvē, un šonedēļ tos atklās dažādu restorānu šefavāri visā Latvijā, un šī nedēļa tiks aizvadīta gastronomijas zīmē. Piemēram, Valmieras restorāna nedēļas apmeklētājiem šoruden būs iespēja iepazīt gastronomiskās tradīcijas un plašo Latvijas virtuves garšu paleti dažādos pilsētas restorānos. Šīs nedēļas laikā restorānos godā tiks turēts arī Hansa laika vērtības un sadarbība. Jā, un šajā restorāna nedēļā Latvija nes arī Eiropas gastronomijas reģiona titulu, tāpēc godu vietā uz galda, sezonālie produkti un mūsu tradicionālās kulinārās vērtības. Santu, ko tu, piemēram, uzskati par tādām tradicionālām mūsu rudens vērtībām? Nu, pēc tam noteikti, kā jau tu minēji, šie sezonālie produkti, kas ir ķiploks, ķirbis, dzērvens, patiesībā šie produkti ir ļoti labi imūnsistēmas stiprināšanai. Kā tu izvairies no rudens vīrusiem? Nu, laikam tas, kā es izvairos no tiem lielākajiem vīrusiem, ir silta tēja un galvenais, lai kājas siltas. Nu, redz, pētījumi liecina, lai izvairītos no saslimšanām, iedzīvotāji cenšas bieži vēdināt telpas un lieto augu valsts produktus imunitātes stiprināšanai, piemēram, zāļu tējas, medu sezonas dārzeņus un augļus. Jā, Sandi, bet ne par velti es teicu, ka kājām ir jābūt siltām, jo arī tas ir veids, kā trešdaļa aptaujāto iedzīvotāji saka, ka viņi cīnās pret rudens vīrusiem. Viņi ir iegādājušies sezonai atbilstīgu apģērbu un apavus. Jā, varētu teikt, ka cīņa pret vīrusiem nav tikai tāda divānā sēdēšana ar siltu tēju un zeķēm. Nepieciešams arī fiziskās aktivitātes, un pavisam neliela daļa aptājāto arī mēģina norūdīt savu organismu ar kādu drosmīgu peldi, varētu teikt jau diezgan vēsā ūdenī. Jā, un to gan es laikam sev tā ar ļoti lielām bailēm un pārvarēšanu tā kā varētu piemērot, jo pirts un tādas siltas procedūras par to jā, bet par tādām drosmīgām peldēm, nu nezinu. Jā, skatītāji, iespējams, kāds no šiem padomiem noder arī jums. Ja jums ir zināms, kāds pavisam neparasts veids, kā uzturēt labu veselību šajā vesajā laikā, dariet mums to zinām. Jā, tāpat gaidām arī citus interesantus stāstus. Ar labu karu un tiekamies jau rīt! Metāls var būt dziļi zem ūdens, metāls var būt augstu gaisā, tas var būt vienmēr tev līdzi. Bet mums metāls ir internetā. Metāli LV – plašs produkcijas klāsts, ātra pasūtījuma noformēšana, individuāla detaļu izgatavošana. Tagad Metāli LV – 10% atlaide pasūtījumiem ar piegādi. Liesmā lasiet, ko spēja mazais stāstnieks. Uzņēmējs priež par valstiskām problēmām. Valmieras bibliotekai apaļi 10. Zaļajā lapā Laši Strīķupē. Rucam lapā gada auto 2017. Komentē Guntis Vīksne. Pensionāru dienas centrā atvasara 7. Novembrī pulksten 10. Deju kopas mēģinājums, 12.15. vingrošana 2. grupē, 14.00 šlager grupas mēģinājums. Trešdien 8. Novembrī pulksten 11. Vingrošana 1. grupē, 12.00 rokdarbu pulciņš, bet 14.00 novusu spēle. Valmieras dzīvnieku patversmē uzticamus un gādīgus saimniekus gaida vairāki suņuki. No savas iepriekšējās ģimenes izņemta aptuveni 4 gadus veca gaišas krāsas kucīte, kura ir gaidībās. Iepriekšējā ģimenē pret sunīti saimnieki izturējušies nežēlīgi, un viņa gaida cilvēkus, kas gatavi parūpēties gan par viņu, gan gaidāmajiem kucēniem. Kucītei iepriekšējie bērni dzimuši pavasarī, un patversmē nonācis arī viens no tiem. Suņuks ir tumšā krāsā ar gaišām ķepām. Augumā neliels un šobrīd jau teju sasniedz savu maksimālā auguma izmērus. Jaunus saimniekus aizvien gaida arī pūkainā suņu meitene Bella. Viņa ir vienu gadu veca un uz patversmi viņu atveda iepriekšējie saimnieki, kas vairs nespēja parūpēties par sunīti. Bet citu suņu meitene Valmieras dzīvnieku patversmē gaida savus vecos saimniekus. Kucīte ir maza auguma ar garu tumšas krāsas spalvu. Viņa klaiņojas Smiltenes novadā un nav čipota. Plašāka informācija pa tālruņa numuriem 642 320 93.
vai 292-303-07. Naktī debesis skaidrosies maz un vietām īslaicīgi līs. Dienā saule mīsies ar mākoņiem un nokrišņi nav gaidāmi. Pūtīs rietumu ziemeļrietumu vēju ar ātrumu 1 līdz 3 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra no +3 līdz +5 grādiem, savukārt dienā gaiss iesils līdz +8 grādiem.